Re! Viss ēters ir te! 2022. gada 11. decembris iezīmējis jaunu lapusi Latvijas gaisa spēku attīstībā. Vakar saņemti pirmie modernie helikopteri Black Hawk, kas uzlabos aviācijas eskadriļas iespējas. Ar tiem nomainījis vēl padomju savienībā ražotos lidaparātus Mi-17, kas jau sen tehniski novecojuši. Jaunos helikopterus izmantos nevien militārajām vajadzībām, bet arī glābšanas darbos un cita veida operācijās. Stāsta Judīte Čunka. Gaisa spēku bāzē Lielvārdē nolaižas ASV bruņoto spēku transporta lidmašīna C-17. Tā atgādājas sen gaidītu kravu. Pirmos divus no Latvijas pasūtītajiem 4 helikopteriem Black Hawk. Un pārsteigums. Latvijas Black Hawk nebūs melni, kādi piemēram ir amerikāņu armijai un kādus esam raduši redzēt Lielvārdes bāzē, bet gan sutrabaini pelēki ar uzrakstu. Viņam ir ļoti daudz drošības sistēmas, kas padara pilotu dzīvi atvieglo. Gan lidošanā ir ļoti daudz papildu sistēmas, ar kuras nodrošina stabilus lidojumus, navigāciju, redzamību. Nu, var saukt bezgalīgi daudz. Un pats galvenais ir viņa tā veiktspēja. Viņš ir ļoti jaudīgs, manevrēt spējīgs. Jānis Ķēniņš ir viens no jaunajiem pilotiem, kas lidaparātu vadīšanas pamatkursu apguva Spānijā un pēc licences iegūšanas devās uz ASV, kur mācījās pilotēt tieši Black Hawk. Tas ir kaut kas vārdiem neaprakstām, noteikti teikšu. Ir sākumā likās ļoti sarežģīti, jo ir ļoti daudz lietas jāzina. Ir jāspēj koordinēt kājas, rokas un viss ir jāspēj koordinēt reizē. Un ir nepieciešams ļoti daudz zināšanas, lai saprast, kurā brīdī kas ir jādara. Bet nu, tas rezultāts, tā lidošana ir, es teiktu, fantastiska. Tas bija tāds bērnības tā kā sapnis, kurš šobrīd tiek piepildīts. Šie helikopteri nomainīs padomu laika Mi-17, kas sen jau bija izsmēluši savas iespējas. Helikopteri vēl jāsaliek kopā, jo tie piegādāti daļēji izjaukti. Drīzumā notiks testa, lidojumu un tehniskās pārbaudes. Gaisa spēki tos sāks izmantot visticamāk janvārī. 5 apkalpes jau ir apmācījušās Amerikas Savienotajās valstīs, un jau karavīri ir vairums jau ir atgriezušies jau Latvijā. Daļa vēl mācās Amerikā un meklēšanas un glābšanas uzdevumi, medicīnas kā evakuācija, ugunsdzēšanas darbi. Visi šie uzdevumi mums šiem Black Hawkiem turpināsies. Vairāk arī mēs tendēsimies arī uz militāriem uzdevumu izpildi, kā piemēram gaisa transporta uzdevumi, loģistika, speciāla uzdevumu vienība atbalsts. Lēmumu par 4 Black Hawk iegādi valdība pieņēma jau 2018. Gadā, tam atvēlot 175 miljonus eiro. Taču piegādi kavēja COVID-19 pandēmija, tad karš Ukrainā un dažādi loģistikas sarežģījumi, ar ko šobrīd saskars pasauli. Aviācijas eskadrīļas stiprināšana ir viens no armijas uzdevumiem, lai stiprinātu valsts drošību un aizsardzību. Kamēr Krievija ir aizņemta karā ar Ukrainu, tikmēr, protams, tās spējas mūs patiešo kaut kā apdraudēt ir mazinājušās. Bet vienlaikus Krievijas iebrukums Ukrainā parāda, ka šis apdraudējums no Krievijas puses būs ilgstošs. Vēl divus šādus helikopterus Latvija plāno saņemt nākamgad. Judīte Čunka, Aija Kinca, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.